Sveiks! Sveiki! Ko tu šeit dari? Programmētāji. Par ko tu mācies? Programmētāji. Programmētāji, jā? Vai patīk? Jā, apmieru. Viegu profesiju, saprotu, jā. Un ko tu ieteikti nākotnes bērniem, kas šeit nāk mācīties? Nāc mācīties. Viegu tēnu, saprotu, nāc mācīties. Būs viegu. Labi, paldies tev. Visu labi. Sveiks. Sveiks. Ko tu šobrīd dari? Programējam, tā kā esam praktiski, jūt uzdot uzdevumu. Un kur tu programē un ko tu tieši programē? Programēju valodā Pascal, programēju Delfos, tā teikt. Šeit mazliet tā viss pārskatāmāk un tā teikt mazliet sarežģītāks. Skaidrs un patīk programēt vispār? Programēt patīk, bet tas viss ir ļoti ilgs process un tā teikt, kuram kādam tas viss padosies. Nu skaidrs, paldies.